Labdien, godātie Latvijas universitātes docētāji, godātie Latvijas universitātes absolventi, viesi un tie, kas no studentu goda kļūs par Latvijas universitātes absolventiem. Latvijas universitātes fonds vairāku gadu garumā ik gadu atbalsta talantīgus, centīgus Latvijas universitātes studentus. Un man ir prieks par to, ka šis te studentu pulks katru gadu paliek arvien lielāks. Sveicu visus tos, kas ir bijuši īpaši Latvijas universitātes fonda mecenātu stipendiāti. Vēršu uzmanību, ka nākotnē jums būtu jāplāno, kā jūs varētu dot atpakaļ savai alma mater to, ko jūs esat saņēmuši. Atbalsts Latvijas universitātes fondam ir atbalsts ne tikai studentiem, bet arī zinātnei un pētniecībai. Es pati esmu Latvijas universitātes absolvente un atceros šos te savus nu jau divus izlaidumus ar satraukumu pilnu sirdi. Esmu pārliecināta, ka satraukums ir arī jums, tāpēc es aicinu jūs no visas sirds izbaudīt šo mirkli, kad jūs saņemat Latvijas universitātes izsniegto diplomu. Vēlu visas veiksmes gan karjerā, gan personīgajā dzīvē.